Čau. Nu, vat tā. Daudzi zinat Nikons, Fuji, Canons. Tur pa vidu visādas Leikas, Hasselblads, kaut kur Phase One. Bet, nu, Sony nekad nav bijis baigais draugs man. Bet te nesen, ka iznāca A7 3. Paņēmu, patestēju, patika, bija labs. Tā kaut kas te man uz objektīva. O, tagad labāk tīrs. Besītas puteklis. Nu, Kanons ir aizgājis pie cita forša cilvēka darboties un strādāt. Šis tas ir palicis. Palicis ir simtnieks makro. Šitāds te. Šitais. Smukais objektīvs. Kā viņš te? Šitā. Jā, o šitais te draugs. O šitais ir palicis. Te reku klāt ir pielicis man EOS M adapteris. Ja man joprojām ir mazais M50 kanonīšs. Kurš man baigi patīk un ar to es tagad arī filmēju. Kāpēc melnbalta? Nu, es tā izdomāju. Šodien gribas melnbalta. Nu, lūk. Tad, nu, ir reku maisiņš. Šitāds te maisiņš. Bet tur nav tas, kas ir rakstīts maisiņā. Tā, to, kas tur ir pirmais, to mēs ne. Skatīsimies otro lietu, kas te mums ir. Tā lieta, rekur ir. O, redzi. Šitāds te draugs. Nu, o, taisam vaļā. Un skatāmies, kas mums te ir iekšā. Tā, jāņem liekam šitā, tā liekam ir pareizi. O, jo, tā, nu, labi, visādi te tādi papīriši garantīja un tā tālāk. Tu redzi? Da, labi. Nē, nu, jā, Sony menu mēs visi zinām, kam bijušas saistība ar viņiem. Tur nekas nav forši. Tā, Sony siksniņa. Neinteresē. To nevienam nevajag. Kas te vēl ir? Tā, vadiņa. Vadiņš. Kam vadiņš? Kas kam tāds vadiņš? Šitāds vadiņš. Kaut kur iespraust. Nu, tas nav noteikti mūsu plakana grāda vadiņš. Bet kam ir vajadzīgs šitais vadiņš ar šito uz gali? Tā kā lādētāja vadiņš izskatās, bet viņam taču nav lādētāja. Kam par godu tur ir vajadzīgs vadiņš? Kas te vēl ir? Tā. Ā, rekur. Sūdiņš, kurā tu vari iespraust šito vadiņu, tad piespraust USB vadiņu un tad viņš mācēs lādēt. Baterija. Baterija mums vajag. Vēl viens lādēšanas vadiņš. Nevajag man to lādēšanas vadiņš. Šito arī nevajag. Šito arī nevajag, jo viņš ļoti labi lādējās ar telefonu lādētāju. Pārbaudīts. Nekāda vajadzība. Vēlāks nopirkšu otru bateriju katram gadījumam un arī lādētājs, bet pašlaik to nevajag. Tā, viss kastē nekā nav. Re, kur šitais būs. Tas, kas ir pats interesantākais. Jā. Nu, nekādu vainu. Klausies, man patīk. Vai šitos te, vai šitos sūdus. Tā ir viena lieta, kas ir jānolikvidē vispār prom. Smuks sensoriņš, tīrs, reku pret gaismiņu. Nekas ātri būs netīrs. Viņš jau nemāk tā kā jaunais kanons, tas EOS R. Uztaisīt, lai slēdzis pasargā. Tā, baterija. Tā, baterija. O! E! Aha! Tu redzi, ar roku ir jāiztais, to viņi nav izdomājuši, nav sklikšķīti. Nē, nu klausies, šitie te man gan besī. Grab.
šitos vajag, nu labi, nebūsim brutāli un noņemsim viņus smuki. Ja nu kādam viņus gribēsies, tā jau var bez pirkstiem palikt. Tā, noņēm vienu, ir jau labāk. Otra, kur nočukarēs nost to plastmasiņu otru. Un noņemsim arī otru nost. Nu, draugs mans. Un atsura augs, it kā jau nē. Nē, nu, jā. Patiesībā, jā, pēc visas Fuji ēras un pēc visa šitais tāds bezpersonisks instruments liekās. Lai gan, nakas vainas. Galvenais, lai pildi savu funkciju. Par objektīviem, kādi ir plānā. Plānā patiesībā priekš visādām reportāžām un visādām tādām lietām, kur ir vēl, kur, nu, kur tev vienkārši ir jābūt universālam un jāvar visu izdarīt to, ko tev vajag. Tad priekš tam ir pasūtīts Tamrons 28 līdz 75 mm f2.8 gaišais stikliņš. Pēc visiem review baigi labs. Un as un ātrs un fokus labs, viss tur ir labi, tāpēc nu, pamēģinās, kā tā lieta tur ies, jo Sony optiku pirkt, nu, vispār neinteresē, nu, tās cenas, es viņām vienkārši nepiekrītu, nevis tas, ka objektīvi slikti vai kā, bet, nu, un izmērs, nu, milzīgi viņi ir, nu, kāda jēga tad ir no mazā bezspoguļa, ja tev ir šitāds te objektīvs. Atkal garajam galam, tur, kur sirsniņa dzīvo, kas man patīk, gari objektīvi un milimetri, jā. Tad priekš tā ir padomā kāds 300-28, varbūt manuālais, varbūt... A, varbūt ne manuālais. Nu, redzēs, kas tur Canonam ir. Nu, domāju, ka no Canona visticamāk, jo, nu, Canona stikli ir labi. Nu, Nikons... Nu, Nikons ir Nikons, nu, tur kaut kā, nu, jā, arī labi, bet, nu, kaut kas tur nav. Bet pagaidām man tas ir pasūtīts un gaida, kad atnāks, tikmēr ir, kas te vēl ir, pats vienkāršākais, parastākais M42 Sony adaptēris, lai varētu veco optiku uzlikt, kuras man ir daudz. Un tad ir šajāči štrunts, redzi? Nu, varētu teikt, naudu nemaksā. Un nesver arī neko. Tās kastes, visi pilni māja kastēm, visādā mārā. Taču mēs kastu nedrīkst, tāpēc, ka, ja tu gribi kaut ko pārdu, tev ir jābūt kastē. Jo, ja tev nav kastes, tā, tad tu esi slikts īpašnieks, tu nerūpējies par savu tehniku. Saglabā kasti, kaste tie 100 eiro pārdošanai klāt stabili. Tā. Nu, tu paskaties, kāds šitais ir štrunts. Eku, var redzēt? Nu, fokusēji. Jā, laikam. Nu, va tevi. Tā. Māziņš. Nu, ko, liekam virsū? Kā viņu var uzlikt? Nav punktiņš. Ir punktiņš. Punktiņš pret punktiņš klikt. Ev, bet, nu, tu klausies, pasties. Šitā ir štellīta, maziņš, kompakts, šitāds te, redzi, tu redzi, smūks, tere, kur var noņemt šito štruntu nost, tad nopirkt uzlikt lielāku lens hudu, nu, ja gribās, bet man patiesībā šitais te pintiķis tīri labi patīk, kā izskatās, nu, labi redzēs, kas tur ko. Nu, lūk, jā, nosauksim to par unboxing video, kā tagad ir moderni un visiem baigi patīk. A, viņam baterējā ir kaut kas vispār? Draugs. Mosties augšā. Viņš te ir. Jā. Nu, ir viņam latviešu valoda tā kā fudžikiem visiem foršajiem. Nē, nav. Duraks. English. Enter.
oj, un te vēl visi timeline jāizvēlās, kur mēs dzīvojam, tā karta tādiem pikseļiem, paziet, kādi tur pikseļi, var redzēt, nevar redzēt, kaut ko redzi, neredzi, kāda starpība, nopērts pats paskaties, ja tev tas interesē, laikam šitā te būs, nu labi, par tām muļķībām domās tālāk, nu tā, tas arī šodien ir viss, neko tev vairāk nepateikšu, tā kā, nu, nezinu, kur es to video ielikšu, YouTube, Facebookā, kur vēl var ielikt. Nekur nevar ielikt. Kaut kur ielikšu. Nu, nospied sekot, un tad varbūt arī kaut kāds nākamais video būs. Kaut gan būs viens video. Šodien satikšos ar vienu foršu fotogrāfu, un ir plānā parunāt par tehniku, padzert kafiju, bla, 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 bla. Bet ir arī plānā uztaisīt mazu pastaigu par Rīgu un paķert kaut kādu visu ielas kadrus. Bet tur ar Sony vispār es nezinu, varbūt ja viņš uzlādēsies, varbūt arī iešu ar Sony. Bet sākotnējā ideja ir iet ar šito M50, viņš man tagad filmē, un ar ļoti interesantu objektīvu. Nu labi, ātri to parādīšu. Skatējies, vai šitāds te draugs. Nu, pēc izskata vienkārši Leica Summilux. Nu tā, ja ņem. Baigi labs. Pēc izskata, man patīk dizains. Optiskā formula ir no Zeiss, bet tas ķīnietis. Saucās viņš Seven Artisans un ir, tā, var izlasīt, var redzēt, kur ir gaisma. Nu, fokusējies, dumies kanonu. O, laikam ir. Tā viņš saucās, un viņš ir šitāds. Būs? Jā, ir. 55 mm f1.4. Viss pilnīgi manuāls. Stikls un metāls. As, reāli as, man baig patīk, kā viņš zīmē. Asums tur ir. Autofokus viņam nav, bet viņš tāpat ir ātrs, jo tas ir manuālais, un tev ir galva, un tu taču zini, kur tu bildēsi, un principā pagriez viņu šitā te uz F8, un tad, kad tev ir uz F8, tad tu paņem, paskaties, kas tev te sanāk. Nu, apmēram šitā, un tev no 5 metriem līdz bezgalībai visi fokusā. Gribi 16, aizgriez 16, un tev vienkārši vispārībā visi fokusā, un tev ir point and shoots. Ot tā, šitā. Tā kā tāds ir šodienas plāns un šodienas notikumi. Būs vēl, kas to lai zina? Labi, davai, viss pietiek. Čau!